Re! Viss ēters ir te! Tas pēc mēģinājuma sagraut vēl nenodegušo. Āgenskalna iedzīvotāji noraizējušies par nodegušās ēkas demontāžu Kalnciem ielā 2B Rīgā, jo smagā tehnika drupina to ēkas daļu, kas ugunsgrēkā cietusi vismazāk. Pašvaldība gan mierina, ka viss notiek pēc plāna, demontāžas darbus uzraudzīšot eksperti un policija. Vairāk stāsta Ģirds Virbulis. Daudz no mums vēl bauda Ziemassvētku brīvdienas, bet šeit Kalnciem ielā 2B jau pilnā spārā rit nodegušās ēkas nojaukšanas darbi. Rīgas doma gan solījusi, ka ēka tiks nojaukta tikai līdz drošam līmenim. Taču apkaimes iedzīvotāji satraukušies, ka būvnieki ir pārāk aizrāvušies un vēsturiskā ēka varētu tikt nolīdzināta līdz ar zemi. Āgenskalna apkaimes iedzīvotāji ir neizpratnē par to, ka demontāžas darbi sākušies tieši tajā ēkas daļā, kas ugunsgrēkā cietusi vismazāk. Izsēdzi zinu traki, tā jums dēļ, ka es biju iedomājies, ka tā jaukšana notiks tikai tajā daļā, kur ir degusi. Un šobrīd tiek nojaukta arī tā daļa, kur uguns nebija izskāris. Tur bija viena tāda daļa izdegusi un bija divās pusēs saglabājusies ēka sešu stāvu augstumā visiem pārsegumiem. Un tad viņi nojauc tagad tās balstošās daļas un tad es nezinu, kā tā atlikusī fasādes daļa varēs turēties. Rīgas domes pārstāvis skaidro, ka nenodegušās piebūves demontāžu paredzēja jau izstrādātais un saskaņotais ēkas pārbūves projekts. Turklāt tagad piebūve esot jānojauc arī tādēļ, lai smagā tehnika varētu piekļūt degušajai ēkas daļai. Visi darbi notiekot atbilstīgi būvvaldē saskaņotajam demontāžas plānam. Viens no tādiem būtiskākajiem nosacījumiem, kad mēs skaņojām dokumentāciju, bija tas, ka darbiem tiekot līdz šīm te ielas fasādēm pret Raņķa dambi un pret Kalnciem ielu, tad šajā te darba posmā ir būtiski, ka klāt ir īpašuma departamenta pieaicināts eksperts un policiju. Un tad arī šo te darbu procesā eksperts vērtēs, kuras ir tās daļas, kas ir tehniski saglabājams un kuras savukārt ir bīstams un kuras nevar saglabāt, tās tad tiks arī nojauktas. Darbu izmaksas sedz Igaunijas uzņēmums, kam pieder ēka Kalnciem ielā. Demontāžu plānots pabeigt mēnešu laikā, lai janvāra otrajā pusē varētu atjaunot satiksmi pašlaik transportam slēgtajā Raņķa dambja posmā. Valsts policija par ugunsgrēku ierosinājusi kriminālu procesu, bet vēl nav pabeigtas ekspertīzes, lai noteiktu, vai ēkas aizdegšanās īsu brīdi pirms kultūras pieminekļa statusa saņemšanas bijusi ļaunprātība. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.